Re, viss ēters ir te! Covid-19 aizsegā Eiropas kārus arī enerģētikas krīze. Rekordus šoruden sasniegušas gan gāzes, gan arī elektrības cenas. Un rēķini kāpt ne tikai mājsaimniecībām, bet arī uzņēmējiem, kuriem ar cenu kāpumu jātiek galā pašiem, jo valsts atbalstu nesola. Ražotāju izmaksu pieauguma dēļ straujāk var kāpt cenas būvniecībā. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Latvijas Finieris aprēķinājas, ka uzņēmuma ražotnes izmanto nedaudz vairāk nekā 1% no visas elektroenerģijas, kas Latvijā tiek izlietota. Līdz ar to straujais elektrības cenas kāpums ražošanu būtiski sadārdzinājas. Turklāt uzņēmums ražošanā izmanto arī dabas gāzi, kuras vairumtirdzniecības cena kāpus pat straujāk nekā elektrībai. Konkrēti mūsu gadījumā tas esošais līmeņa sadārdzinājums apēd gandrīz vai visu peļņu. Tā kā mums ir jāmāk iespēja, lai saglabātu kaut kādu pelnītspēju, patiesībā ļoti būtiski mainīt jau attiecības ar saviem pircējiem. Bet vai tas izdosies, tas ir labs jautājums. Uzņēmums uzskata, valstī vajadzētu palīdzēt elektrības cenu pīķi pārvarēt ne tikai mājsaimniecībām, bet arī ražotājiem. Instrumenti arī ekonomikas ministrijas rokās un valdības rokās ir. Tas ir sākot gan ar atsevišķu pakalpojumu cenu politiku, ar nodokļu, nodevu jautājums lielumiem. Ekonomikas ministrijā esot apspriest iespēju samazināt elektrībai nodokli, tomēr pagaidām šādu priekšlikumu ministrija nevirzīšot. Elektrības cenas kāpušas ne tikai Latvijā, tāpēc nevarot teikt, ka Latvijas uzņēmējiem klātos īpaši sliktāk. Ja mēs runājam par rūpnīcām Latvijā vai rūpnīcām citās Eiropas Savienības dalībvalstīs, tad šī situācija vai šie nosacījumi principā viņiem ir palikuši nemainīgi. Līdz ar to tādi konkurences apstākļi jau nav būtībā ietekmējušies. Un patiesību sakot, tie uzņēmēji vai tās ražotnes, kuras jau ir veikušas savus mājas darbus, ir optimizējušas un efektivizējušas savu darbību, to šis energoresursu kāpums ietekmē mazāk. Ministrija arī norāda, ka iespējas ierobežo Eiropas Savienības striktie noteikumi par atbalsta sniegšanu uzņēmumiem. Diskusijas Briseles līmenī gan notiek, un jau 13. Oktobrī Eiropas komisija paziņoja, ka atbalstu sniegt var, ievērojot vadlīnijas. Ekonomists Dainis Gašpuitis stāsta, pagaidām uzņēmumi Latvijā ar energoresursu cenu kāpumu tiekot galā, tomēr valstī jābūt gatavai palīdzēt, ja situācija kļūst kritiska. Viņš prognozē, ka ražotājiem neizbēgam nāksies celt cenas. Izmaksu kāpumu pados tālāk iesaistītajām pusēm, visticamāk, un arī liela daļa nonāks līdz mums patērētājiem. Un te varētu būt arī tāda zināma tendence, kas pastiprina izmaksu kāpumu būvniecību. Ekonomikas ministrija prognozē, ka augstās energoresursu cenas varētu saglabāties līdz pavasarim. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.